Yeah, it's being recorded already. Thank you. Labdien visiem! Paldies par piedalīšanos šajā seminārā. Mani sauc Gita Rozenberga. Es pārstāvu Latvijas Universitātes bibliotēku un Nacionālo atvērtās piekļuves dienestu. Mazliet vēlāk izstāstīšu arī par to. Šīs dienas tēma ir pievērsties jautājumiem par to, kā izpildīt apvārsni 2020 prasības attiecībā uz Open Access zinātnisko rezultātu publiskošanu, iet runa gan par publikācijām, gan par datiem. Pavisam beigās prezentācijā es arī īsi pievērsīšos apvārsnis Eiropa jautājumiem, jo ir jau zināms ievirzes, kas ir sagaidāms tur. Un arī īsi pastāstīšu arī par Open Air servisiem. Un jā, tad, kā jau minēju, iesākumā īsi pār Nacionālo atvērtās piekļuves dienestu, kas ir izveidots Latvijā pateicoties Latvijas universitātes dalībai Open Air projektā. Open Air projekts ir ilgtermiņa projekts, kuram šobrīd norisas pēdējā 4. Fāze, taču tās nav beigas, bet turpināsies šis projekts jau organizācijas veidolā. Tā pamatā ir un darbojās cilvēki dažādās dalību valstīs, kur ir kontaktpunkti, kas tātad šos jautājumus, kas ir saistīti ar atvērto piekļuvi un atvērto zinātni, risina, izplata šo informāciju, skaidro gan pētniekiem, gan plašākai sabiedrībai. Kā arī piedalās dažādās citās aktivitātēs, lai veicinātu šo atvērtības kultūru zinātnē un plašāk sabiedrībā. Tāpat balstās uz infrastruktūru, respektīvi valstīs ir repozitorija, kas ir savienot kopīgā tīklā. Protams, savienoti kopīgā tīklā balstoties uz zināmu standardizācijas procedūru, respektīvi repozitorijiem jāatbilst konkrētiem standartiem konkrētai kvalitātei, lai to varētu izdarīt. Un arī tiek veicināta politika, lai kultūru šo atvērtības vēl vairāk varētu ieviest un veicināt zinātnē un arī plašāk sabiedrībā. Tā rezultātā ir izveidots Open Air portāls, kur ir pieejami dažādi pakalpojumi, par kuriem es pastāstīšu pašās beigās. Un tā ir arī, protams, platformas, ar kuriem var komunicēt un iegūt informāciju. Un Latvijā tad reģionālais pārstāvs ir Latvijas universitāte, kuras funkcijas ir atbalsts pētniekiem, pētniecības projektu vadītājiem, zinātnes politikas veidotājiem, izdevējiem, bibliotēkas speciālistiem un citiem interesentiem. Īpaši pievēršamies un mūsu uzdevums ir tieši skaidrot apvārsni 2020 un turpmāk arī apvārsni Eiropa dalībniekiem. Jautājums, kas saistīti ar zinātnisko rezultātu padarīšanu par atvērtiem. Un arī, protams, skaidrošana plašākai sabiedrībai. Tā rezultātā ir izveidota arī mājaslapa un tiek uzturēta. Un šeit jūs redzat arī kopīgo kontaktu e-pastu. Sakojoši tālāk prezentācijā es pastāstīšu par apvārsni 2020 prasībām un kā tās, ko darīt, lai tās varētu izpildīt. Un arī par datiem parunāsim un, kā jau minēju, nedaudz par apvārsni Eiropu un Open Air pakalpojumiem. Iesākumā tomēr gribu vērst uzmanību, mazliet atgādināt par atvērto zinātni, kāpēc mēs vispār par to runājam. Eiropas komisijas digitālā programma Eiropai paredz attīstīt atvērto zinātni, kuras mērķis ir pārveidot zinātni, padarot to arvien atvērtāku, globālāku, daudz vairāk, lai tā balstītos sadarbībā un lai veidotos daudz efektīvāka sadarbība, lai būtu arī radošāka un tuvāka sabiedrībai. Zinātnei, atvērtā zinātne veicina efektivitāti, pārbaudāmību, caurspīdīgumu, starpdisciplinaritāti. Caurspīdīgums un pārbaudāmība ir īpaši aktualizējusies pēdējā laikā, kad arvien biežāk parādās dažādi viltus pētījumi. Ekonomikā, protams, veicina
industrijas un inovācijas, un to, lai tiektu radīti produkti, kas ir balstīti uz pētnieciskiem rezultātiem un kuri ir pēc iespējas maksimāli tuvi sabiedrības vajadzībām. Un sabiedrībai, protams, veicina plašāku informētību par to, kas notiek zinātnē un ar izglītošanās iespējas, tās, protams, pavarās lielākas. Tāpat tās ir palielināta zinātnes ietekme uz sabiedrību, notiek mijiedarbība ar sabiedrību, tādējādi uzzinot vairāk un precīzāk, ko sabiedrībai vajag. Un, protams, liela lieta, kas liels uzsvars ir uz tieši globālu jautājumu risināšanu, kur to var atrisināt tikai kopā. Pati atvērtā zinātne ir uzskatāma par kustību, kuras mērķis padarīt šo zinātniskos pētījumus pēc iespējas brīvāk pieejamus. Un tā faktiski ir pētniecības praktizēšana, izmantojot ar atvērtību saistītus elementus, instrumentus, metodiku dažādos pētniecības darba posmos, sākot ar pat idejas izstrādi līdz pat jau tad, kad jau notiek zinātnisko sasniegumu rezultātu vērtēšana. Un tā rezultātā attīstās dažādas spējas, dažādi iznākumi, kā to pilnveidot. Pamatā ir vadmotīvs, lai šie rezultāti būtu tik atvērti, cik iespējams, un tomēr tik slēgti, cik nepieciešams, lai pasargātu, piemēram, sensitīvas lietas. Šeit jūs redzat apvārts 2020 rokas grāmatu, kur arī mēs varam iepazīties ar detalizētāku informāciju un piedāvātajiem risinājumiem, kā tos izpildīt, gan publikāciju Open Access kontekstā, gan datu pārvaldības kontekstā. Vispirms var zināt, kā publikācijām. Tātad, vadlīnijās ir minēts, ka un ir prasība tātad nodrošināt atvērtu piekļuvi cik vien drīz iespējams un nevēlāk kā pēc raksta publicēšanas, deponējot recenzēto publikācijas versiju repozitorijā. Un attiecīgi arī metadatos norādot konkrēta informācija, kas nepieciešama, nu, vissvarīgāk, protams, ir runa par to, lai tik norādīts finansētājs. Šeit ir Eiropas komisijas izstrādāta schēma, kur var iepazīties uz šiem ceļiem, kāda varētu būt tātad šo, kam jāpievērš uzmanību, ja mēs runājam par rezultātu publiskošanu atvērtā piekļuvē. Taču, ja mēs runājam tātad par publikācijām, tad gribu nedaudz pievērst uzmanību dažādiem žurnāla izdošanas variantiem. Tātad tradicionālās publicēšanās modelis ir tad, kad žurnāla izdošanas izmaksas ar žurnāla abonētājs vai pircējs, neatkarīgi vai tas ir individuāls cilvēks vai institūcija. Atvērtās piekļuves modelis ir tad, kad šīs izmaksas tiek sektas pirms publikācijas publicēšanas, tātad tiek piesaistīta nauda no jau pirms tam vai no autors, parada šādu naudu, piemēram, projektā vai kaut kādos citos resursos iegūst iespēju. Vai arī pārstāvošā institūcija piedalās kādās programmās, kuras ļauj tātad iegūt kādus tādus nosacījumus, teiksim, žurnāla izdošanai, kur var par lētākām naudām, teiksim, to veikt. Un hibrīd žurnāls tas savukārt ir tad, kad tiek izmantots kad izdevējs izmanto tradicionālo publicēšanās modeli, taču tad īpašā laikā piedāvā papildus iespēju par, zinām, samaksu atsevišķos šos rakstus atvērtā piekļuvē. Ja mēs runājam par prasībām, kas ir minētas tātad šajā šīs programmas tātad vadlīnijās, tad pamat būtībā savu publikāciju var publicēt jebkura modeļa žurnālā. Taču vienmēr ir jāatcerās, ka jābūt publikācijas versijai, recenzētajai vienai no tām. Tātad recenzētāji spēlāk pastāstīšu par tām versijām. Ir jābūt deponētai obligāti repozitorijā.
Tad gan maksas žurnālā var publicēties, gan apakšas žurnālā. Taču abas šīs versijas, abām abiem šiem gadījumiem ir jābūt iekļautiem repozitorijā. Šeit mazliet par plusiem mīnusiem. Ja mēs deponējam repozitorijos, tad plusi ir, ka jebkurš šis tātad izdevēja darbības modelis mums dar. Un repozitorijā deponējot publikāciju, tā pakļūst pieejama bez maksas, jo tas ir bezmaksas pakalpojums. Mīnus būs tas, ka reizēm izdevēji var noteikt embargo periodu, respektīvi var liekt iespēju atvērt pilnu tekstu uzreiz, ka mēs esam ievietojuši repozitorijā, respektīvi tiek noteikts vai nu pēc Horizon 2020 prasībām ir pieļaujams, ka 6 mēneši ir ekstraktajā zinātnēs un humanitārās sociālās varbūt 12 mēnešiem embargo periods. Tad mēs iekļaujam savu publikāciju repozitorijām, deponējam, ievadām metadatus, jeb ierakstu tātad iekšā un pieliekam klāt šo pilntekstu PDF failu, taču tad pašā laikā uzliekam funkciju, ka tas tiks atvērts tikai pēc 6 vai 12 mēnešiem. Taču metadati jau ir pieejami, tas ir jau ļoti labi. Un atvērtās piekļuves žurnāliem attiecīgi tur ir tūlītēji atvērtā piekļuve. Mīnus ir, un ir iespēja autotiesības kontrolēt. Un iespējami ir arī, taču mīnus, protams, ir tas, ka var gadīties, ka mēs publicējamies žurnālā, kurā ir šī maksa. Un tad attiecīgi jāatrod līdzekļi. Avārs 2020 var paredzēt līdzekļus šo publikāciju APC šīm maksām, lai tās sektu. Taču liela daļa atvērtās piekļuves žurnālu ir bez maksas publicēt. Var iespējams publicēties 70% tos gadījumos. Vidējās maksas tomēr, ja ir maksa, tad ir apmēram 2000. Protams, hibrīd žurnālos vienmēr būs maksa. Tur tajos gadījumos vienmēr, jo tas ir speciāli viņiem tāds modelis, kur vienmēr būs maksa. Šeit zemāk ir saita, kur var iepazīties vairāk ar informāciju par OpenAPC. Tur ir iespējams arī pastīties pēc dažādiem veidiem, atlasīt informāciju un paskatīties, kāds varētu būt vidējās izmaksas žurnāliem. Tiek rekomendēts izmantot abus ceļus patiesībā. Gan, ja mēs publicējamies OpenAPC žurnālos, kur tātad mums tajos gadījumos, atsevišķos gadījumos, tātad mums maksā, būs jāmaksā par to. Un otrs modelis ir izmantot deponēšanu repozitorijos, kas ir bezmaksas pakalpojums. Tādējādi var arī ietaupīt finansējumu. Protams, ja mēs paredzam šo naudu, tad budžetā tam ir jābūt paredzētam projektu budžetā. Un, protams, iet runa par to, ka šai publikācijai un tam visam jābūt izdarītam projektu laikā. Tas nozīmē ļoti laicīgi īstenībā. Jā, es sākumā uzreiz nepateicu, ka patiesībā šīs prasības ne tikai atbilst Horizon 2020, bet arī Horizon Europe, tur arī šīs prasības un šie risinājumi būs saistoši. Jā, straujā atvērtās piekļuves žurnāla izdevējdarbība ir veicinājusi negatīvu lietu, tādu lietu kā viltus izdevējdarbību, kur attiecīgi ir jāiemācās izvairīties no šiem viltus izdevējiem. Viens variants, kā izvairīties, ir izmantot reģistru DOI, kurā tiek uzņemti žurnāli, kas izpilda kvalitātes prasības, un, protams, viena no kvalitātes prasībām ir recenzēšanas procesa nodrošināšana. Un attiecīgi šeit var, un šajā reģistrā 70% ir arī tādi, kuriem netiek prasīts šī nauda APC samaksa. Vēl var izvairīties, šeit būs vēl divi slaidi, kuri pazīmes, pēc kurām mēs varam atpazīt, ja mums
kādas, kas liecina par to, ka izdevējs nodarbojās ar viltus pakalpojumu sniegšanu. Par tām varbūt detalizētu šobrīd es neskaidrošu, nav īsti prioritāte šodien, bet noteikti jums būs iespēja iepazīties prezentācijā. Vēl variants, kā izvairīties no vīlu žurnāliem, ir izmantot vietni Stop Predatory Journals, kur uz iniciatīvā balstītā veidā ir cilvēki, kas apkopo šī informācija gan par izdevējiem, gan par žurnāliem. Tur attiecīgi var paskatīties, pievērst uzmanību, vai tajā sarakstā ir iekļūst kāds mūsu interesējušas žurnās vai ne. Protams, reizēm mēs ir teiksim, ir notiek diskusijas šobrīd par to, ka tur reizēm parādās arī žurnāli, kas patiesībā nav īsti viltus uz izdevēju, bet, piemēram, tie ir jauni žurnāli, kas vēl nav attīstījuši savu kvalitāti pietiekošā līmenī, un tad viņi reizēm var tur nokļūt šajos sarakstos. Un tad ir arī vēl viens tāds rīks, Think Check Summit, kas ļauj ar uzvedu no šiem jautājumiem pievērst uzmanību tam konkrētam žurnālam, kas mums interesē, un saprast, vai mums ir jāuzticās, vai mēs varam uzticēties, vai nevaram. Jā, ir jaunums, ir tāda lieta, kā ir izveidot. Eiropas komisija parūpējusies par to, lai būtu izveidota vēl viena jauna platforma, Open Research Europe, kur var publicēties dažādās nozarēs, Open Access, un ir nodrošināts arī recenzēšanas process. Un AFARS 2020 un AFARS Eiro projektu dalībniekiem, protams, būs bez maksas viss. Tā kā to ir vērts izskatīt šādu iespēju. Par to, kur tad būtu jādeponē. Jādeponē ir variants, tad ir institucionālās repositorijas, respektīvas repositorijas, par kur rūpējās konkrēta zinātniskā vai akadēmiskā institūcija, vai arī citreiz organizācijas, zinātniskās sabiedrības, kopienas kādas. Un tad ir, protams, nozares repozitorija, un vēl ir Zenoda alternatīva, kur ir iespējams daudz dažādās nozarēs iekļaut šīs publikācijas, un ne tikai dažādus rezultātus zinātnes, kuros tur pieņem. Un tas ir bez maksas, zināmam apjomam, 50 gigabaitu izmēram. Un jebkurš pērnieks to var darīt, iekļaut tur, ja nav viņam pašai institūcijā vai ka varbūt viņa nozarē nav. Un šeit ir arī reģistri, kas palīdz orientēties šajos repozitorijos. Mazliet gribu vērst uzmanību uz tādu lietu, kas diezgan ir izplatīta, kur tiek jaukts un tiek uzskatīts, ka sociālā tīklošanās vietne ir datubāze un ka tas ir repozitorijs. Tā, diemžēl, nav, jo sociālās tīklošanās vietnes ir to pamatbūtība ir nodrošināt socializēšanos, informācijas apmaiņu pētniekiem, un viņas ir veidotas uz komerciālu biznesa modeli, respektīvi tie, kas veido, viņi ir komerciāla interese, viņi izmanto vēlas piekļūt pie jūsu adrešu grāmatiņām, attīsta dažādus maksas pakalpojumus, un līdz ar to arī attiecīgi bombardē e-pastu ar dažādiem saviem reklāmas e-pastiem un tā tālāk. Un taču atvērtās piekļuvas repozitorija tie, un jā, un nenodrošina šīs sociālās tīklošanas vietas noteikti, nenodrošina tādu lietu kā ilgtermiņa saglabāšanu un informācijas apmaiņa citām, kvalitatīva informācijas apmaiņa citām informācijas sistēmām, tā skaitā Eiropas komisijas sistēmām. Taču repozitorija tieši nodrošina šo datu apmaiņu, nodrošina ilgtermiņa saglabāšanu, noteikti nenodarbojās ar kaut kādām komerciālām darbībām, kas var traucēt. Un jā, un izpilda un attīsta savu servisu atbilstošu Eiropas komisijas tātad vajadzībām un attīsta standartus, certificēšanas sistēmas, kas šos pakalpojumus padara vien kvalitatīvākus un, protams, ilgtermiņā būs, tiek attīstīts tā, lai tas būtu ilgtermiņā pieejams, gan šī tīri tehniskā infrastruktūra, gan cilvēki, tātad cilvēka resursi, speciālisti, kas ar to nodarbojās.
Tātad sociālās tīklošanās vietnē, ja mēs iekļausim savu publikāciju, tas neskaitīsies, ka tas ir pieejams atvērtā piekļuvē un ka viņš ir datubāzē, teiksim. Šeit ir pāris slaidi par Zenono repozitoriju. Tad, kā jau minēju, viņš ir daudz nozaru, starptautisks, nodrošina saglabāšanu ilgtermiņā, uzņem dažāda formāta pētnieciskos rezultātus, piedāvā veidot kolekcijas, piešķir unikālos, nemainīgos, pastāvīgos identifikatorus, respektīvi DOI piešķir šiem ierakstiem un šiem, tātad, ko jūs ievadāt iekšā. Un ir iespēja ievadīt informāciju par finansējumu avotus un pētījumam, kur jūs ievadāt. Un ir izmantojums arī licenšu izvēles dažādas ir iespējams. Šeit jūs redzat, ka ir ļoti dažādi rezultāti, ko var uzņemt šajā repozitorijā. Redzat, ka arī nodrošināts ir arī tas, kas notiek pēc pētījuma, kad mēs svērojam, cik mūsu pētījums ir saistošs citiem, cik daudz, teiksim, tātad šo pētījumu ir pielādējuši, skatījušies un citi mērījumi. Un arī varam redzēt, ka DOI tātad ir piešķirts. Bez maksas. Kas tad īsti ir jādeponē? Tad tās prasības attiecas uz visu veidu publikācijām un ir aicināti pētnieki dalīties un padarīt atvērts arī citus rezultātus. Taču pamat būtība tad prasība ir tieši par zināski recenzētām publikācijām, gala versijām. Tātad vēlāk es vēl parādīšu vienu schēmu, kur būs vieglāk uztvert. Un arī tad vai nu tātad šīs postprint versija vai publicētā gala versija, arī tātad recenzētā, kas jau ir publicēta. Un, protams, plus iet runa par metadatiem, kurus tātad mēs ievadām šajos repozitorijos, kuros attiecīgi norādām informāciju par finansētāju, grantu numuru, projektu akronīmu, datumu. Un klāt pievienojam, protams, pilnteksta mašīnu lasāmo elektronisko kopiju PDF formātā. Šeit jūs redzat, kā izskatās tā rindiņa, kurai jābūt iekļautai par finansētāju šī informācija. Un šeit jūs redzēsiet, kā aizsās Latvijas universitātes repozitorijā, e-resursu repozitorijā, kur tātad šajā laukā šī rindiņa tiek iekļauta, tātad, kur ir uzrakstīts šī informācija par finansētājiem, kāpēc tas ir svarīgi un kāpēc ir ļoti tā, un precīzi un parādīts pilnīgi, kā tas jābūt. Tāpēc, ka pēc tam šī informācija tiek, šie ieraksti nonāk tātad caur repozitorijiem šajā, piemēram, OpenAir repozitoriju tīklā, un tad pēc tam tas savienojās arī ar Eiropas komisijas, arī ar atskaišu sistēmu, un tad tiek padota šī informācija, un automātiski tiek procesi nodrošināti. Un tāpēc jābūt ļoti precīzi un norādītam, lai viņš varētu atpazīt, pie kura projekta ir kurš rezultāts. Un tas arī ir domāts, lai atvieglotu atskaitīšanos pēc tam. Patstāvīgie unikālie identifikatori. Arvien vairāk un lielāks tiek izdarīts negluži spiediens, bet drīzāk rekomendācijas izmantot pētniekiem saviem rezultātiem, ne tikai rezultātiem, dažādiem objektiem, kas ir saistīti ar mūsu pētniecisko darbību, pievienot šos patstāvīgos unikālos identifikatorus, kas ļauj dažādām informācijas sistēmām atpazīt, kas ir kas ir pie kā piesaistīts un tā tālāk. Un tad attiecīgi pēc tam tiek radīti dažādi citi vai informācijas resursi vai citi pakalpojumi. Un liela daļa repozitoriju piedāvā šos gan laukus, kur ievietot šo informāciju par šiem pastāvīgiem identifikatoriem, gan arī piedāvā, teiksim, DOI, piemēram, piešķirt vai kādus citus identifikatorus. Tas kļūst arvien ar lielāku joni, teiksim, aktuāli. Tad par publikāciju versijām. Ir, faktiski var iedalīt trīs veidu publikāciju versijas, kad mēs rakstām mūsu manuskriptu.
ir preprinta versija, tā ir versija, kuru es kā autors iesniedzu žurnālam vai citur. Un tā tad sagaidu, ka tur tiks organizēts recenzēšanas process un attiecīgi un publicēšanas process. Pēc tam, tad, kad šī versija tiek vispirms tā tad recenzēta, tad tā kļūst par postprint versiju, respektīvi tā vēl nav, tā viņa izskatās tāpat kā mūsu oriģinālais manuskripts pēc izskata. Bet nav viņai, piemēram, nav lapspušu numura, nav žurnāla nosaukuma, žurnāla numura. Un citu tātad žurnālam raksturīgo papildus elementu, klāt, tur nav vienkārši viņa. Tā, man liekas, jā, šitiem būs tālāk. Jā, šeit, te mēs varam redzēt schematiski tātad. Vispirms preprints ir, tad tiek veikts šis recenzēšanas process, viņš kļūst par postprintu un pēc tam par izdoto publicēto versiju. Un tad šis postprints, kuram ir jau recenzētā recenzēšana veikta, patiesībā ir arī ir pilnībā pietiekoši, ja viņu jau iekļauj repozitorijā, tad ar to jau mēs esam izpildījuši prasības. Tā mums liet atgriezīšos atpakaļ. Tā. Šeit, par tiem postprintiem. Ja mēs nolēmjam, un mums ir iespējams postprintu iekļaut repozitorijā un deponēt, tad ir vēlams sākuma lapai pievienot informāciju par to, ka tur vispār šai publikācijai ir veikta šī recenzēšana. Un tad, kur tiks oriģināls, gala versija publicēta, un tādu identificējošu informāciju pieklāt. Un ļoti svarīgi, protams, tiešām tā atzīme par to, ka tas tiešām ir recenzēts, jo nav citu variantu, kā noskaidrot, ka tas ir recenzēts. Un tā tad, attiecīgi, tad, kad mums ir šīs versijas gatavas, tad mēs ar žurnāla veidotāju varam iet diskutēt pārunās, teiksim, ja mēs publicējamies tradicionālajā žurnālā, tad mēs varam iet un uz pārunām to mēģināt panākt, ka mums ļauj kādu no šīm recenzētajām versijām padarīt pieejamu, kaut vai ar embargo periodu. Šeit mums labs palīgs ir Shape4Romeo vietne, kurā var paskatāmā veidā iepazīties ar žurnālu Open Access politiku, tātad kādas versijas, ar kurām versijām ko ļauj darīt, un vai ir embargo periods, vai nav embargo periods. Taču vienmēr ir iespējams, ja arī šeit, teiksim, nav uzrādīts, ka ir Open Access, vienmēr var iet ar žurnāla veidotājiem, iet runāt, vai arī jau sākotnē minēt, ka jūs šo publikāciju radāt projektu ietvaros, un ka jums būs nepieciešams, ka jums ir prasība no finansētāja, ka viņam jābūt atvērtā piekļuvē pēc vismaz pēc embargo perioda. Tad vēl šeit mums var palīdzēt, arī tāds ir izveidots tāds kā pielikums pie līguma, ko var arī izdevējiem ļaut lūgt pievienot klāt, kur vienoties par šiem jautājumiem. Lielākā daļa izdevēja patiesībā ļauj šo postprint versiju likt tajā repozitorijos. Par to, kad deponēt, tas ir jāveic cik drīz vien iespējams, bet ne vēlāk par raksta publicēšanu. Vēlams, protams, nodrošināt, vislabākais, protams, nodrošināt uzreiz šo atvērto piekļuvi, bet ja nav cita varianta, protams, ir izmantot šo embargo periodu variantu. Kā jau minēju, 6 mēneši ir ekskrijām zinātnēm un sociālajām humanitārijām ir 12 mēneši pieļaujami. Jo šajās jomās ir mazliet lēnāks ritms informācijas apmaiņai. Līdz ar to izdevēja ir ieinteresētāk pēc iespējas ilgāk nopelnīt. Taču žurnāls kā veids, kā aktuāla informācija faktiski jau pēc gada jau ir
zināmā mērā novecojusi informācija, un tāpēc arī patiesībā var ar izdevējiem iet un runāt par to, ka mums ir nepieciešams šo publikāciju padarīt atvērtu. Mazliet vēl atkārtošu. Mazliet atkārtosim vēlreiz, kas tad tur, kāda bija tās prasības un kā viņas tās izpildīja. Tad pirmais solis ir iesniegt zinātnes recenzēt publikācijas žurnālā. Vienalga pēc kāda modeļa tas tiek izdots. Ja mēs izvēlamies Open Access žurnālu un tur ir tiek prasīta šī naudiņa, tad mums jāparedz projektā nauda. Ir iespējams šo izdarīt. Tad, protams, nākošā lieta ir deponēt repozitorijā gan metadatus, tātad informāciju par šo publikāciju, gan PDF pilntekstu tātad. Norādīt klāt informāciju par finansētāju, norādīt informāciju par publicēšanas datumu un par to, kad, ja mēs izmantojam embargo periodu, tad arī jābūt norādītam periodam, kad tad atvērts būs šis. Kad būs šī atvēršana, pilnteksta piekļuve nodrošināta. Un ļoti, ļoti rekomendējuši izmantot šos pastāvīgos unikālos identifikatorus. Vai par publikācijām ir kādi jautājumi? Tad ir kaut kāds jautājums. Tu ir pastīšana? Cik ilgi publikācija paliek žurnālos? No žurnāliem ir tā, ka žurnāli tiek izdoti komerciālu interešu dēļ. Žurnāli Open Access nenodrošina ilgtermiņa saglabāšanu. Viņiem tas nav viņu uzdevums to darīt. Viņiem nav uzdevums uzturēt datu bāzes. Lai tās būtu pieņems ilgtermiņā. Tāpēc arī šī prasība iekļaut publikāciju repozitorijā, kuram atkal ir šī funkcija un arī iespējas nodrošināt. Jebkurš žurnāls var jebkurā brīdī bankrutēt, un tad viņš vairs var arī nebūt pieejams. Viņš var noteikti ar laiku, noteikti viņš nevar, nebūs pieejams. Tā, pastīšos, kas tur ir. Tā, kas te ir. Jautājums ir, vai labāk izmantot LU repozitoriju vai Zenodo. Tas, redziet, universitātes repozitorijas pavisam noteikti iekļauts, pievienots starptautiskiem tīkliem. Tas nozīmē, ka starptautiski viņš ir pieejams. Principā publikāciju no repozitoriju var atrast vienkārši Google, jo notiek šī informācijas apmaiņa. Tieši tāpēc, ka repozitorija rūpējās par to, lai būtu informācijas apmaiņa. Universitātes repozitorijā ir vēlams iekļaut tāpēc, ka institūcija vēlas tomēr apkopot, kas, ko pētnieki ir sagatavojuši. Tā kā no tādas puses būtu vēlams, teiksim, atbalstīt savu institūciju. No otras puses Zenodo, ja tur ir izveidota spēcīga kāda kopiena kādā nozerē, tad, protams, var izvēlēties tur iekļaut. Taču starptautiski viņi abi divi ir. Zenodo ir arī pievienots arī šim starptautiskajam tīklam. Tad tas viss kopā ir. Par to, vai valsts Latvijā finansēs kaut ko Open Access, nemācēs šobrīd teikt. Noteikti notiek šobrīd attīstība politiskajā ziņā, kontekstā atvērtās zinātnes un atvērtās piekļuves jautājumu risināšanai. Vai tur būs kādas programmas, lai atbalstītu to šobrīd, nu, kamēr tas nav gatavs, neņemtos spriest. Par App Store bankrotu. Labs jautājums. Bet principā, ņemot vairāk par tām, par App Store-iem rūpējās institūcijas. Stabilas institūcijas, tad bankruts, tad tas būtu drīzāk, ka tā būtu kāda katastrofa, es domāju. Nu,
vismaz, nu, jā, labs jautājums. Tā. Jā, var iekļaut vairākos repozitorijos, bet vēlams ir tā, ka vienā ir iekļauts šis ieraksts un šis pieteksts, taču citā repozitorijā ir tā kā sasaiste uztaisīta. Tādā veidā. Jo citreiz ir labi ievietot gan nozares, gan institucionālajā, piemēram. Jā. Jautājums ir par to, vai ir jāiekļauj paralēli Open Access žurnālā publicēta publikācija arī repozitorijā. Pēc šīm prasībām, jā, tur ir tā prasība, tāpēc, ka Open Access žurnāls nenodrošina ilgtermiņa saglabāšanu. Institucionālā repozitorijā var iekļaut arī publikācijas, kas ir iepriekš radītas, jā. Tā. Tā šobrīd kā nav vairāk jautājumi. Tālāk par pētījumu datiem. AFAKS 2020 programma attiecībā uz atvērtību pētniecības datu kontekstā notika tāds kā, varētu teikt, progress vai izmaiņas diezgan lielas no sāku, jo sākotnēji tas bija kā pilotu projekts, kas bija saistošs atsevišķām zinātņu nozarēm. Pēc tam, kopš 2017. Gada visi AFAKS 2020 projekti piedalās pēc noklusēm šajā pilotu projektā, un ja tomēr ir kādi iemesti, kāpēc nedalīties ar saviem datiem, tad ir attiecīgi jāatrunā tas viss. Šāda pētniecības datu pēc iespējas padarīšana atvērtākus veicina, protams, atvērto zinātni, un, protams, ļauj izvairīties no dublēšanas un resursu zaudēšanas, teiksim, piemēram, lai nebūtu pētījums izdarīts ar negatīviem rezultātiem vairākas reizes un vairākas reizes, teiksim, ņemts finansējums no sabiedrības līdzekļiem, piemēram. Un tad attiecīgi, ja mēs gribam izpildīt šīs atvērto pētniecības datu prasības, tad ir divas lietas, tad kā divas stūrakmeņi. Datu pārvaldības plānošana ir jāveido, jāparedz savā pētījuma projektā un jāpārdomā iespējas un jāmēģina organizēt iespējas, lai šos datus padarīt pēc iespējas atvērtākus vai arī jānodrošina tātad šī atvērtā piekļuva pētniecības datiem vai arī pamatoti jāatsakās no šīs iespējas. Tātad, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka ir jāizveido un jāattīsta datu pārvaldības plāns, ir jādeponē vai jāpašarhivē dati pētniecības datu repozitorijā, jāsniedz nepieciešamā informācija datu valdēšanai un jānodrošina pieeja datiem atvērtā piekļuvē. Tātad neiet runa par to, ka mums uzreiz visi dati tagad jāpadara atvērti pieejamus. Nē, iet runa par to, ka tiem jābūt iekļautiem, deponētiem drošā vietā, drošā tātad tātad pētniecības datu repozitorijā. Tieši viņiem jābūt tā kā ilgtermiņa saglabāšana, tas ir stiepts jēdziens attiecībā uz datiem. Parastā prakse ir uz 10 gadiem, teiksim, padarīt viņus arhivētus tātad datu repozitorijos. Un tā, ko es vēlēju. Tātad mēs iekļaujam šos datus iekšā un metadatus, tātad informāciju par šiem datiem. Tad īpašā laikā mēs norādam repozitorijos, datu repozitorijos ir uzbūvēts tā, ka mēs varam noteikt, vai mēs, kādā veidā mēs padaram pieejamību šiem datiem, un vai varbūt arī atvērtā uzreiz atvērtā piekļuvē. Tur ir iespējams tā kā pa līviņiem dažādi varianti, kā mēs to varam darīt. Tas nenozumē, ka uzreiz viss ir atvērts un pieejams.
Šeit ir vadlīnijas, kas var palīdzēt. Tur ir informācija par šī pilotu projekta paplašināšanu, par fair datu konceptu, par datu pārvaldības plānu, par projektu iesniegšanas un vērtēšanas fāzi, par izmaksas jautājumiem un datu pārvaldības plāna veidu arī tur ir. Kā jau minēju, ir iespējams arī atteikties piedalīties datu pilotu projektā. Ir iespējams pilnīgi atteikties vai daļēji atteikties, taču, protams, jāskaidro iemesli, kāpēc mēs nepiedalāmies. Iemesli var būt dažādi, kāpēc atteikties rezultātu izmantošana vai konfidencitātes jautājumi, personas datu jautājumi. Iespējams, ka tas apdraud kādas svarīgākās projekta aktivitātes vai varbūt vienkārši projektā nav dati, netiek ģenerēti dati. Jebkurš arī cits likumīgs iemesls varbūt. Tas, vai mēs piedalāmies vai atsakāmies piedalīties atvērtā pētniecības datu pilotu projektā, neietilpst vērtēšanā. Tas neietekmē vērtēšanu. Bet svarīgi uzrakstīt, ka mēs orientējamies šajos jautājumos un ka mēs, teiksim, ja mēs atsakāmies, tad kāpēc atsakāmies un tā. Un jau iepriekš izskanējušies vadmotīvs šeit ir būtisks. Tad šiem datiem jābūt atvērtiem, cik ir iespējams, taču slēgtiem, cik nepieciešams. Un tad ir dažādi risinājumi, kā to izdarīt. Un šeit vēlos vērst uzmanību drusciņus uz atšķirīgām lietām, kas mēdz reizēm šie koncepti tiek mēs jaukti vai sapludināti. Datu atvērtība nenozīmē to pašu, ko datu kopīkošana. Datu atvērtība tā ir brīva iespēja, brīva pieeja ar iespēju atkārtotai izmantošanai, jebkuram interesentam. Jebkurš interesents var atrast šo informāciju, šos datus un attiecīgi ar tiem strādāt. Atbilstoši tam, ko ir tātad šīs datu kopas veidotāji norādījuši šī ierakstā, jeb metadatos. Tātad metadatos ir iespējams arī norādīt, ko mēs ļaujam darīt ar saviem datiem. Tātad, jebkurš interesants var piekļūt tam. Tāpēc arī repozitorī tiek arī savienoti tīklos, un tas ļauj atrast jebkuram cilvēkam. Taču datu kopīgošana tas nozīmē, ka mēs kaut kur esam saglabājuši šos datus un pateikuši kādām konkrētām personām, kur viņi ir. Tā kā viņi nav īsti galīgi slēgti, bet viņi tur ir pieejami. Bet atšķirība tāda, ka par to uzina tikai tās personas, kuras mēs personīgi informējam. Šīs personas nevar atrast šos datus. Jebkurš interesants nevar atrast šos datus un piekļūt pie viņiem. Tad šīs divas lietas, data, open data un share data, ir jānošķir. Šeit ir vēl viena schēma, kur mēs varam iepazīties ar datiem kopumā. Tad kopumā ir, teiksim, liels apjoms ar datiem pētniecības kontekstā, es domāju. Daļa no tiem ir pārvaldīti dati pēc kaut kādiem principiem, kas varbūt, teiksim, kādā institūcijā izstrādāti principi vai kaut kas tamlīdzīgs. Tad no šīs daļas mazāka daļa ir fair dati, tie tātad būs dati, kas būs atbilstoši tieši fair principiem, un šie principi savukārt ir izstrādāti tā, lai tie būtu, lai tos varētu īstenot jau tādā starptautiskākā un globālākā kontekstā. Tas nozīmē, ka šie dati ir daudz labāk atrodami, jebkuram interesentam, plašāka iespēja un atpazīstamība. Tad pavisam mazāka daļa ir atvērti dati, kas tātad var būt, kā jūs redzat, gan tie dati, kas nav vispār pārvaldīti, gan tie var būt pārvaldīti pēc kādiem principiem, un tie var būt arī pārvaldīti pēc fair principiem. Un vieta, kur krustojās fair ar atvērtiem datiem, mēs redzam, ka tā vieta ir ļoti maziņa. Tas nozīmē, ka patiesībā fair dati un atvērti dati nav viens un tas pats. Fair dati ir vienkārši pēc augstiem kvalitātes prasībām, standartiem, principiem pārvaldīt dati dažādos kontekstos.
Un jā, mēs redzam arī tas apjoms. Un tad tāda vēlme, protams, ir palielināt šo vietu, kur sakrustojās šie atvērtie dati un fair dati. Lai tātad dati būtu pēc iespējas pieejamāki, atpazīstamāki un lai tas dotu lielāku labumu. Lai par tiem uzzinātu, piemēram, ne tikai citi pētnieki vai pētnieku darba grupas kolēģi, bet arī uzņēmēji, arī izglītības pārstāvji. Un tātad šeit, tātad, kur mēs tad runājam, tātad mums palīdz pētniecības datu pārvaldību šos datus sakārtot, organizēt dažādos aspektos. Un šis process ir dzīves process, viņš ir mainīgs pētījuma laikā, viņš var mainīties un tad dažādas lietas tur var notikt. Un tad attiecīgi tas ir saistošs un būtisks ne tikai pašreizējā pētījuma projekta komandā un pētniekiem, bet arī turpmākiem interesentiem, kas pēc tam, kad pētījums būs beidzies, tiem interesentiem, tas ir būtiski. Šis process tiek veikts, lai nodrošinātu to. Un šeit mums liels palīgs ir datu pārvaldības plāns un fair principi, ja tos ir iespējams īstenot. Un šis datu pārvaldības plāns ir dzīves dokuments, kas mainās pētījuma projekta laikā, un viņš attiecīgi ir arī jāpieskaņo, jāpielabo. Laikam, jāpierediģē, teiksim, pie esošās situācijas. Ja mēs runājam tieši par avans 2020, tad pētījuma projekta fāzē datu pārvaldības plānam vēl nav jābūt gatavam, bet ir jābūt ieskicētiem jautājumiem par to, kas tad notiks datiem vai kādus datus lietosim. Kāds būs tīri tehniski, tu teiksim, kādi formāti ir paredzēti izmantot, kādus licences ir domāts izmantot, vai ir domāts, ka tos varēs pēc tam atkārtot izmantot, un cik plaši un tā. Kā tiks nodrošināta piekļuva, tīri ieskicētam šim jautājumam. Vai arī, varbūt, mēs izmantosim jau atkārtot kādus citus datus jau. To arī vajadzētu šeit šī uzrakstīt. Tad arī jābūt atrunātam jautājumam tīri konsorcija ietvaros, šie jautājumi. Un, protams, arī kā tiks risināt intelektuālie un izmantošanas īpašumu, un intelektuāli īpašumu tiesības un izmantošanas jautājumi. Un, attiecīgi, ir iespējams arī pētījuma budžetā paredzēt finansiālos līdzekļus šiem procesiem. Datu pārvaldības plānā ir jābūt tātad iekļautam datu aprakstam, fair principu, ieviešanas iespējas risinājumi, tad kāda resursi, gan cilvēki, gan infrastruktūras tiks izmantot, datu drošības jautājumi, ētiski aspekti. Tam jābūt tur atrunātam. Un, kā jau teicu, tas ir dzīves dokuments, un tas mainās. Pēc 6 mēnešiem ir jābūt, kad ir sācies projekts, ir jābūt jau pirmajai datu pārvaldības plānu versijai sagatavotai, un tad, kad pētījuma laikā notiek kāds nozīmīgs izmaiņas, tad to arī vajag uzreiz ierakstīt un rediģēt šajā plānā. Un, protams, arī projekta vērtēšanas vai, teiksim, nodevuma laikā ir starposmos ir svarīgākajos jārediģē. Un pavisam noteikti noslēgumā ir jāsagatavo galaversija. Ir palīgi informācijas komunikācija tehnoloģija attīstības rezultātā ir iespējams arī izmantot rīkus, piemēram, DMP online, kur ir arī Horizon 2020 forma izveidota, kura ļauj labāk izprast un struktūrētā veidā, teiksim, šo informāciju pasniegt, atbilstoši to, ko prasa. Tad vēl viens rīks ir Argus, kuru izstrādā OpenAir. Arī šeit ir iespējams izvēlēties avārs 2020 formu, un šeit ir ļoti detalizēti skaidrojumi klāt pie katra punkta, kas ir jāaizpilda, kā arī papildus saites uz ārējiem resursiem, kas ļauj labāk vēl aizpildīt šos laukus, piemēram, uz vietnēm, kur ir metadatu standārti atrunāti un tādas lietas. Tā kā ļoti
Un, jā, nu, un šeit ir arī tas variants, ka var izvēlēties vai padarīt publiski pieejamu šo datu pārdības plānu, piemēram, tātad tur aiziet automātiski uz Zenodo repozitoriju, jo šīs sistēmas savienotas. Nu, vai arī, protams, var uzlikt konfidenciālo režīmu. Nedaudz par FAIR principiem. Jā, ir tātad vēlams un rekomendējoši tātad šos datus pārvaldīt, izmantojot FAIR principus. Tas arī nu, nodrošinās labāku kvalitāti un labāku informācijas un datu apmaiņu un pēcāku izmantošanu, ja mēs esam, ja mēs vēlamies, teiksim, esam nolēmuši un drīkstam šo padarīt atvērt pieejams šos datus. Šeit, šajos principos ir tāds kā četras sadaļas, kas nodrošina datu atrodamību, pieejamību, savietojamību un atkārtotu izmantošanu. Ja mēs runājam par atrodamiem datiem, tad mums ir saistoši tātad metadati, jeb dati par šiem datiem, datu kopām. Tie tātad ir ieraksti repozitorijos, kad mēs ierakstā ievadām informāciju pašarhivējam, tad attiecīgi repozitorijā mēs atveram ieraksta ievadīšanas formu, kur ir dažādi lauki, kas ir jāaizpild, kas jau faktiski priekšā pasaka, kas ir jāaizpild, un tas ir faktiski metadata. Un tur var arī būt, ka ir variants, kad piedāvā garus unikālos, do I, piemēram, unikālos identifikatorus piešķirt, vai arī ir iespēja ievadīt šos unikālos identifikatorus, lai labāk atpazīst un apmainītos ar šo informāciju. Dažādas informācijas sistēmas. Tad ir būtiski organizēt tīri pašas datu datnes, tās mapes un strukturēt kvalitīvā veidā, ir zinām nosacījumi, kas jāizpilda, lai tas būtu pēc iespējas kvalitatīvāk un lai labāk tajā orientētos šajā datu kopā gan cilvēks, gan arī mašīna, teiksim, informācijas sistēmas, robots, kas meklē informāciju. Un arī atslēgvārdi ir jābūt pārdomāti, kas palīdz labāk atpazīt un atrast šo informāciju. Un versijas, jā. Datu kopām mēdz būt arī versijas, teiksim, veikt dažādi procesi, un tad rodas arvien jaunas citas versijas, un tad ir būtiski to atzīmēt. Ir repozitorija, kas automātiski izveido versiju, tā kā atšķirīgas zīmes. Par pieejamību šeit tad iet runa par to, ka ir jāpārdomā piekļuves jautājumi un jārisina šie jautājumi. Protams, ka repozitorijos ir iebūvēts tas, kas tur ir iebūvēts, tad mēs meklējam tādu repozitoriju, kas mums atbilst mūsu vajadzībām. Varbūt dažādi piekļuves statusi un risinājumi, kā piekļuvi tik nodrošināt. Viens variants, tad, ja mēs padaram atvērtu pieejams, tad, teiksim, cilvēki piekļūst pie šiem datiem. Otrs variants varbūt, ka mēs nodrošinām pieju tādā veidā, kā mēs vēlamies, lai mums sazinās interesanti par šiem datiem, tad mēs pieņemam lēmumu, vai mēs ļausim piekļūt šiem datiem, šiem cilvēkiem vai nē. Tātad tur tehniski tiek uztaisīts, ka ir nobloķēts, bet ir iespējams sazināties pa taisno no repozitorija ar mums, ar tiem cilvēkiem, kas pārvalda šos datus pētījumu darba grupā. Protams, autorizācijas jautājumi. Un, jā, nu, te ir ļoti saistoši tātad šī piemērot datu repozitoriju izvēle. Savietojamība. Savietojamība mums ir saistoši tādā brīdī, ja mēs paredzam, ka mūsu dati varētu būt saistoši citiem interesantiem un varētu tikt izmantot arī citos pētījumos. Viņi varētu tikt, teiksim, datu kops varētu tikt savienot savā starpā vai arī tikt izmantot dažādi citi analīzes rīki un tad attiecīgi ir jābūt pārdomātām dažādām lietām, kas tas tad attiecīgi varētu to, lai tas turpmāk varētu būt vispār nodrošināms. Protams, viens variants ir izvēlēties un būtiski pārdomāt, izvēlēties šos datņu formātus, kad mēs saglabājam repozitorijā pēc iespējas atvērtākus, tad izmantot kontrolētās vārdnīcas, kas ļauj metadatos ievadīt informācija, kas ir
nozarē, teiksim, konkrētā zināt, nozarē sakārtota tezauri un tādas lietas, kas ļauj šo informāciju labāk atrast un saprast kontekstus konkrētām datu kopām un tā tālāk. Un arī izmantot, protams, pēc iespējas standartizētākas metodoloģijas, lai, teiksim, gan citi pētnieki labāk saprastu un orientētos tajā, ko mēs esam radījuši. Lai tas nebūtu kaut kas nenormāli, netradicionāls vai unikāls, bet lai tas būtu iespējams nu, vienoties, teiksim, saprast, vienā valodā, teiksim, runāt. Un arī, lai arī mašīnas vai informācijas sistēma roboti, lai varētu atrast un saprasties. Jā, un te ir saistoši metadatu standārti, pievērst uzmanību metadatu standārtiem, dažādām zināt nozarēm ir izstrādāt speciāli metadatu standārti, un ja mēs viņus izmantosim, tad būs tātad labāk gan atrašana, gan arī šī savietojamības iespēja. Un atkārtotā izmantošana, šeit tātad iet runa par tiesībām un licencēm, tātad, kam pieder šie dati, jābūt atrunātam. Un licences savukārt ļauj mums komunicēt ar interesentiem, norādot viņiem, ko mēs ļaujam darīt ar šo datu kopu datiem. Oi. Tā, atvainojiet, mazliet kaut ko neturēju daudz. Ļoti atvainojos, es to piespējam. Tā. Tātad, ko jādeponē, ir tātad jādeponē paši šie dati, datu kopas, metadati. Un klāt vēl dokumentācija, kas tātad skaidro šos datus, tur kontekstu par pašu pētījumu. Un būtiski ir arī, ja mūsu datu atkārtotai izmantošanai ir svarīgs kāds konkrētas programmatūras, kas varbūt ir radīts arī pētījumu laikā, tad tas arī šeit ir jāatrunā. Un arī, kur viņas ir pieejamas, ja viņas ir atvērtajā programmatūrā veidotas. Tam vēl arī jābūt atrunātam. Tātad prasības attiecas uz gan datiem, gan metadatiem, pamatā uz tiem, kas ir nepieciešama, lai apstiprinātu rezultātus, kas ir pieminēti, aprakstīti zinātniskajās publikācijās. Tātad šeit ir sasaiste ar zinātniskajām publikācijām. Pamatos iet runa par tieši šiem datiem, ka tie ir būtiski, lai viņus var iepazīties viņiem. Taču, protams, ir arī rekomendējoši un aicinoši, ir aicināti pētnieki un pētnieku un darba grupas padarīt pieejamus arī citus datus. Un noteikti neiet runa par to, ka jāatver pilnīgi viss. Nedaudz par metadatiem. Tad tie ir dati par datiem. Metadati sastāv no konkrētiem atribūtiem, kas raksturo datus pēc dažādiem kontekstiem, dažādā veidā. Tos var saprast gan mašīnas, gan cilvēki. Tie ir izveidoti tā, lai varētu šo informāciju nolasīt vieglā veidā gan mašīnas, gan cilvēki. Un labi ir un efektīvi ir izmantot nozarē. Metadatu standārts izstrādāts. Protams, ne visās nozarēs, apakšnozarēs ir izstrādāt. Pastāv arī metadatu standārti, kas ir vispārēji tādi daudz nozaru iespējami. Parasti šajās atribūtu kopās ir tātad pamatdaļa, kur tātad noteikti iet runa par nosaukumu, par datumu, par geogrāfisko raksturojumu, par priekšmetu, tātad tēmu, kas tur ir pētīts. Tad runa ir noteikti par to, kas ir radījis, kam pieder tiesības uz šiem datiem, kāda ir saistība šiem datiem ar publikācijām, kādām konkrētām, un ar pētījumu projektiem, tātad pētījumu projektiem informācija.
Tad noteikti sadaļa svar būtiski, kur iet runa par autortiesību jautājumiem un piekļuves jautājumiem. Tad tehniskais raksturojums varētu būt viena no atribūtu grupām. Un, protams, par ilgtermiņa saglabāšanu atrunāts šie jautājumi. Šeit jūs redzat repozitoriju, kur tad, par informāciju par repozitorijiem. Un tad attiecībā uz datiem rekomendējoši ir vispirms meklēt nozarē repozitoriju. Ja nav, tad institucionālo, un tad ir, protams, arī šis startautiskais pieejams Zinodo repozitorijas. Ir arī reģistrs speciāls V3 data, kur var labi orientēties un pēc dažādiem parametriem piemeklēt šos repozitorijus. Tad tā, es pastīšos uz priekšu. Lā, tur nebūs. Tad šeit jūs redzat, labajā zonā ir skats no šī reģistra. Repozitorija, kur attiecīgi pie katra repozitorija ieraksta par repozitoriju šajā reģistrā, ir informācija jau schematiski, vizuāli uztverama, kādas servises tur nodrošina. Piemēram, vai tur nodrošina izvēlēties dažādas licences, vai tur ir open licences, vai tur ir šie pastāvīgi unikāli identifikatori. Par politiskajiem aspektiem var pastīties. Parādīšu tālāk, kur tas būs. Šeit mēs redzam šo reģistra sākumu skatu, kur mēs varam, teiksim, sākt veikt meklēšanu. Un šeit mēs esam atlasījuši kādus repozitorijus. Kreisajā zonā ir iespējams uzlikt ierobežojumu, meklēt vēl detalizētāk. Taču šeit gadījumā mums ir, piemēram, viens konkrēts repozitorijs atvērts Supreme Court Database, un attiecīgi labajā stūrītī ierakstam ir redzams šīs ikoniņas, kas liecina par to, kāda servisi. Un attiecīgi, ja šī ikoniņa ir krāsaina, tas nozīmē, ka šis servis ir nodrošināts. Ja viņi ir tādā vēlākā zonā krāsā, tad šāda veida servisi nav nodrošināti. Un attiecīgi, ja mēs ieiesim dziļāk šajā ierakstā, tad mēs varēsim iepazīties vēl detalizētāk ar repozitoriju. Tā ir skaitā arī, piemēram ar kādu metadatu standārtus, ar kādiem metadatu standārtiem ir iespējams ievadīt ierakstu šajā repozitorijā. Un tas, zināmā mērā, ja mēs rakstam datu pārvaldības plānu, mums jau faktiski, kad mēs piemeklējam repozitorijus, tad jau faktiski mums palīdz jau uzrakstīt arī informāciju iekšā šajā datu plānā, jo šeit ir atrunāts, teiksim, metadatu nosaukums. Tas līdz ar to faktiski repozitorijas jau jāpiemeklē, jāpārdomā jau pašā sākumā, ja tas pēc tam palīdz arī faktiski rakstīt šo plānu arī un plānot, ko darīt. Un, protams, vienmēr rekomendējoši sazināties ar šo mūsu iecerēto repozitoriju, nu, noskaidrot, vai tiešām mūsu dati, vai tā būs tā īstā vieta, vai viņi ņems, vai visus nosacījumus mēs esam izpildīt, lai viņi ņemtu pretī mūsu datus. Tas noteikti arī, un tad attiecīgi tas ir pētījuma sākuma fāzē jādara. Šeit vēlreiz atkārtosim, kāda bija soļa, lai mēs izpildītu. Prasības ir uzrakstīt datu pārvaldības plānu, rediģēt to pēc nepieciešamības, pavisam noteikti gala versijā, atrast attiecīgu repozitoriju, tad iekļaut, jeb deponēt šos datus, pirmkārt jau šos metadatus ieraksts un klāt tad attiecīgi šīs datu failu kopas, datnes ar failu datu kopā. Un ir pieejams dažādi tad palīdzības informācija un konsultēšanās iespējas arī ar citiem tad speciālistiem. To var arī meklēt iespējas izmantot. Vai kādi jautājumi? Tās pastīšos jautājumus. Tā šeit nav pagātē kaut kas ir. Ir klīti.
Vai Nacionālās atklātās piekļuves dienests palīdz repozitoriju izvēli? Jā, mēs varam palīdzēt repozitoriju izvēli, piemeklēt repozitorijus. Vai datu pārvaldības plāna iekļaušana Horizon projektos ir obligāta vai tomēr rekomendējošana? Datu pārvadības plāns apvērsas 2020. Tā kā nav īsti vēl pēc šīm prasībām obligāta prasība. Tu, es pastīšos vienu slaidu uz priekšu. Pēc man nespējās. Un šajā slaidā tā. Šajā slaidā mēs redzam, ka nav vēl, bet mēs redzam, ka apvērsnes Eiropa programmā būs obligāts nosacījums šo plānu sastādīt. Un pie tam vēl tam plānam būs arī jāskatās uz fair principu īstenošanas iespējām. Tas būs jābūt tur atrunātam, kādā veidā mēs fair principus īstenosim. Ja mēs runājam par fair principiem, mēs nerunājam par to, ka tur ir galējā robeža, šie dati ir fairizēti, šie nav. Nē, šis process ir tāds drīzāk ar dažādām nokrāsām. No vairāk fair principiem atbilstošiem datiem, no mazāk fair principiem atbilstošiem uz vairāk, uz pēc iespējas vairāk atbilstošiem fair. Jo ir dažādas lietas, kas ietekmē to, ko mēs varam darīt ar datiem un to fair, teiksim, grūti pateikt, vai mēs esam to savu pa līmeni, var teikt, tas nav tā, ka ir balts un mēlns. Tā. Tātad, ko mēs redzam šajā schēmā? Attiecībā uz avārs Eiropa. Redzam, ka avārs Eiropa būs arvien lielāks uzsvars uz atvērto zinātni un dažādu pieeju praktizēšanu. Redzam, ka 2008. Gadā bija tātad šis Open Access vispār publikācijām bija pilotu režīmā. Tātad. Pēc tam 2014. Tad, kad sākās apvērsnes 2020 programmas, tad jau Open Access kļuva par obligātu nosacījumu, ka tas jāpilda attiecībā uz recenzētajām publikāciju versijām. Un tad parādījās šis tātad pilotu režīms attiecībā uz datiem. Un datu pārvaldības plāniem. Datu pārvaldības, jā, plāniem. Un 17. Gadā tad redzam, ka tur jau bija šis datu pārvaldības plāns jau tāds pēc noklusējuma, ka viņam ir šī datu atventība un šī datu pārvaldība ir jau pēc noklusējuma. Jāveic, protams, ir iespējas atteikties. Gan plāna attīstīšanā, gan arī datu pārvaldīšanā, atvēršanā. Taču 2021. Gadā, kad sāksies apmācis Eiropa programma, šeit vēl prasības nav apstiprināts, tāpēc es nevaru šobrīd demonstrēt ļoti detalizētu šo informāciju, bet ir jau zināmas diskusijas un runas tendences, mēs jau zinām apmēram, uz ko iestatāt šī programma. Redzam, šajā schēmā mēs jau redzam, ka ir obligāti tātad, attiecībā uz atvērto piekļuvi publikācijām, tad ir obligāta prasība attiecībā uz datu pārvaldības plānu izstrādi un šo fair pēc iespējas iespējamību iekļaušanu fair principus. Tad, nu, tas nenozīmē, ka pilnīgi visi fair principi, bet tur jābūt tendencē, ka meklē risinājums, kā padarīt šos datus, datu pārvaldīšanu pēc iespējas pēc fair principiem. Pati datu atvēršana ir pēc noklusējuma tā kā obligāta, bet arī iespēja atteikties, padarīt atvērtus datus, pašu datus atvērtus. Un plus mēs redzam, ka parādās vēl lielāks uzsvars uz atvērto zinātni. Tas nozīmē, ka ir aicināti iekļaut savos projektos arī citus atvērtās zinātnes attīstības virzienus, pieejas, risinājumus.
un iekļaut, nu, piemēram, iekļaut šajā savā pētījumā citizen science, jeb sabiedriskās zinātnes aktivitātes. Piemēram, tas būtu nu, vēl vairāk, tad mēs praktizējam šos ar atvērtības kultūras saistītās lietas savā pētniecībā. Un vēl ir informācija tāda varbūt drusku detalizētāka, ka ir sagaidāms, ka tā tad būs prasība, ka publikācijām jābūt atvērtā piekļuvē nekavējoties, ka tās ir publicētas, un tā tad jābūt iekļautām šajā uzticamajā repozitorijā. Tad noteikti metadatiem jābūt, jāizmanto tāda repozitorija, kas nodrošina metadatu pieejamību pēc plašākās pieejamības licences, piemēram, Creative Commons 0, jeb tātad tas ir, kad ar šiem metadatiem var brīvi mainīties, brīvi apmainīties informācijas sistēmas. Tas nodrošina to, ka var apmainīties brīvi. Tad, attiecīgi, ja tie ir nepieciešams kaut kāds rīks, lai šo pēdējiem rezultātu pārbaudāmību nodrošinātu, tad tas arī jābūt visam atrunātam, aprakstītam. Šai informācijai jābūt pieejamai. Tad noteikti ir iespējams šos APC, šīs APC maksas par žurnālu rakstu publicēšanu iekļaut projekta budžetā, bet šeit būs ierobežojums, kad vairs neatbalstīs publicēšanos hibrīdžurnālos. Tagad drīkstēs tikai apmaksāt no apmaksas Eiropas budžeta tādas publikācijas, kas būs tīrajos open access žurnālos, nevis hibrīdžurnālos. Tas ir saistīts ar to, ka cenšas, negribētu tos teikt apkarot, bet drīzāk cenšas mainīt šo izdevēja darbības kultūru un zinātnes informācijas apmaiņas kultūru, lai izdevēji, teiksim, šie hibrīdu žurnāli, viņi patiesībā ir, tā ir faktiski sanāk, ka institūcijas, piemēram, maksā dubultā. No vienas puses viņas abonē šos žurnālus, no otras puses maksā par to, lai publicētos pētnieki šajā. Un tad, lai izskaustu šo situāciju, tad tiek atbalstīti tikai open access žurnāli. Open access žurnālā tad mēs maksājam vienreiz tikai sākumā, tad pirms publicēšanas. Hibrīd žurnālos, diemžēl, maksā divas reizes institūcijas, piemēram, abonējot datu bāzes, piemēram. Tālāk, attiecīgi, tad izdevējiem tiek rosināts meklēt citus veidus, kā izdzīvot un citus izdevēja darbības modeļus un piedāvājumus. Piemēram, viena lieta ir transformatīvie līgumi, kas kļūst arvien aktuālāki, kur tātad institūcija var abonēt resursus, datu bāzi, piemēram, kādā izdevēja izdevniecībā. Un, attiecīgi, izdevniecība piedāvā papildus šiem abonēšanas nosacījumiem arī iespējas pētniekiem publicēties. Tātad šī tiek nodrošināta vienlaicīgi. Jā, attiecībā uz datu pārvaldību, tātad šeit uzsvars no datu atvērtības, kā iepriekš, teiksim, bija lielāks uzsvars to, ir drīzāk uz datu pārvaldību. Tātad ir jābūt paredzētai un organizētai labai kvalitīvai, efektīvai datu pārvaldībai, par kuru liecina, protams, datu pārvaldības plāns un darbs ar to, ja tas ir tātad šis dzīves dokuments. Un nav iespējams šajā gadījumā, tas sacīt, opting out no datu pārvaldības plāna, no datu pārvaldības. Nav iespējams, tas ir jāveic šis darbs. Ir jābūt šai datu pārvaldībai veiktai. Tā. Bet, protams, saglabājās princips, kā padarīt pieejams atvērtus datus, cik iespējams, un savukārt slēgtus, cik nepieciešams. Tas, protams, saglabājās. Tādas vismaz ir tendences, ko mēs varam sagaidīt. Un, protams, var paredzēt projektu budžetā sekt finansējumus tātad datu pārvaldības vajadzībām. Tā, kas mums tur tālāk ir. Jā, šeit bija vēl divi
punkti, kas to raksturo vairāk. Tā. Un tātad ir lielāks uzsvars uz pēc iespējas atrast dažādu, izmantot pēc iespējas dažādus variantus, kā mēs varam praktizēt atvērto piekļuvi. Tā. Tālāk ir sekojoši daži papildus informācijas avoti, kuriem es sīkāk nerunāšu, jo es vēlos pievērsties Open Air servisiem. Jā, vienu tikai gribētu izcelt. Šogad martā būs divi tīmīgi semināri, kuros spiedīs jautājums, kas ir saistīti ar Advanced Europe un atvērto zinātni un atvērto Eiropas Savienības, Eiropas atvērto zinātnes mākoni. Tad, ja ir iespējams, ļoti labi aicinu piedalīties šajos tīmīgi semināros pieteikties uz tiem. Tajā 9. martā turpat runās mūsu pārstāvs no Latvijas sniegs informāciju. Tā. Tās pasīšos vēl nav kāds jautājums vēl. Vai varēs prezentāciju saņemt un video ierakst? Jā, pavisam noteikti. Prezentāciju noteikti nosūtīšas gan uz e-pastiem, gan arī būs saite uz NAPT lapu, kur būs pieejama gan prezentācija, gan video ieraksts. Tas noteikti būs. Tā. Par Open Aid pakalpojumiem. Jā, kā jau minēja, OpenAir ir tātad projekts, kas ir pāraudzis organizācijā un balstoties uz cilvēku resursiem un infrastruktūru, repozitorijiem, digitāliem arhīviem, pētniecības informācijas sistēmām. Šis tīkls ir savienots kopā un šeit nedaudz es neatkārtošos par atvērto zinātni. Tad arī OpenAir atbalsta varbūtību, ka jābūt zinātniskiem rezultātiem tik atvērtiem, cik iespējams, un tik slētiem, cik nepieciešams. Un tātad balstoties uz šo infrastruktūru, ir izveidots portāls, caur kuru pieejam dažādi servisi. Šeit ir saite uz turieni, un faktiski tā ir arī sava veida informācijas sistēma, kur var visādi informācija iegūt. Gan arī, protams, ir piekļuvuši milzīgajam apjomam, kas ir šajos repozitorijās uzkrāts. Iespējams meklēt šajā informācijā. OpenAir faktiski piedāvā infrastruktūru, kur ir savienoti šie repozitoriji, digitālie arhīvi, un attīsta rīkus un pakalpojumus uz šiem tādā datiem informācijas apmaiņas iespējām. Un tur kopā faktiski savienot informāciju par pētnieciskajiem projektiem, par publikācijām, par datu kopām datiem, par autoriem, par datu sniedzējiem un par organizācijām. Tas viss kopā tur ir pieejams un pēc tam no tā viss tiek ģenerēt dažādi citi pakalpojumi. Un šie pakalpojumi ir saistoši gan pētniekiem, gan projektu koordinatoriem, datu sniedzējiem un noteikti arī plašāk. Šeit mēs redzam dažādus pakalpojumus. Lūk, liels klāsts. Dažādos aspektos šie pakalpojumi ir. Un šeit mēs redzam portālu galveno lapu, kur mēs redzam informācijas paneļus, kas tā kā iedala šos pakalpojumus pēc tādas kā, nu, tā kā interesentu informācijas veids vai arī interesentu, teiksim, interesēm. Lūk, šeit augšā ir Explore. Tur mēs varam nokļūt tajā informācijas panelī, kur mēs varam meklēt informāciju pēc dažādiem kritērijiem. Mēs varam meklēt tiešām publikācijas, varam meklēt informāciju par projektu konkrētu. Jo šeit ir tāds pakalpojums, ka
protams, iet runa par projektiem, kas ir saistīti ar Eiropas Savienību un lielā mērā Afāras 2020. Un tiek ģenerētas par projektiem lapas, kur, teiksim, šeit ir šī lapa ģenerētā, kur tiek savienota šī informācija no dažādiem repozitorijiem, no šīs institūcijas, par publikācijām, par datiem, par citiem zinātniskiem rezultātiem. Un šeit tad viena vieta tas viss tiek savākts. Protams, viss ir atkarīgs no tā, cik kvalitatīvi ir šie ieraksti ievadīti repozitorijos un šajās digitālajās arhīvos, no kurienes tas tiek vākts kopā. Un kā jau iepriekš minēju, ir būtiski norādīt precīzi informāciju par finansētāju, lai var nodrošināt šo atpazīstamību. Šī pakalpojumā ir iespējams arī pašiem pētījumu, ja ir redzams, ka kaut kāda kāds svarīgs rezultāts nav šeit pievienojies, vai, nu, teiksim, varbūt tā, ka te ir ļoti daudz liels apjoms sistēmā savienotas kopā, tad ir iespējams arī izmantot linking projektu pakalpojumu, kas ļauj savienot projektu informāciju ar konkrēto rezultātu vai publikāciju. Šos ierakstus tad savienot ir iespējams. To var darīt arī paši pētnieki grupas pārstāvji. Un šī informācija tālāk tiek padota arī uz Eiropas komisijas sistēmām. Lūk, redzam šeit Cordis, kur arī ir savienojums ar šo OpenAI. Šeit mēs redzam to publiski pieejamo daļu Cordis, bet, protams, ka ir tā iekšējā sistēma, kur mēs, attiecīgi, ja mēs rakstam savus projektus un rakstam atskaites ievadām sistēmā, tur arī ir jābūt vietai, kur mēs runājam par publikācijām, kuras savienojās ar OpenAI un jāparādās ierakstiem, kas ir saistīti ar jūsu projektu. Līdz ar to jums nav ar roku pašiem jāraksta. Tā. Tad mēs šeit redzam arī servises pašā vidū, teiksim, šim portālam sākuma lapai, kur ir iespējams savienoties ar šo pakalpojumu, dažādie pakalpojumi, kas te ir katalogu, kas ļauj labāk orientēties tajos. Un redzam, piemēram, varam atrast, piemēram, pakalpojumu, kas nodrošina datu pārdības plānu rakstīšanu šajā gadījumā Argos. Kur attiecīgi mēs varam tālāk savienoties ar šo Argos platformu un darīt savus tātad vajadzības. Tad, piemēram, mēs varam atrast arī, piemēram, pakalpojumu amnēzija, piemēram. Ja mums iet runa, ja mums ir saistoša datu anonimizēšanas jautājumi. Tad būs, teiksim, tātad šajā katalogā ieraksts par šo pakalpojumu un dažādi, tur, teiksim, izmantošanas nosacījumi un piedāvājumi. Un šīs pakalpojumu katalogs arī savienots ar Eiropas atvērtās zinātnes mākoņu katalogu platformu, kur arī tātad jau šajā platformā, šī platformā ir vispār no dažādām ar pērniecību saistītām infrastruktūrām savienot dažādu pakalpojumu un izveidot šis milzīgais katalogs, kur var orientēties un meklēt savu nepieciešamos pakalpojumus un sadarbības iespējas. Un redzam, ka šajā gadījumā arī šis pats anonimizēšanas, es teiksim, meklēju anonimizēšanas pakalpojumu un man atrod, piemēram, šo OpenAI piedāvāto pakalpojumu. Tad vēl mēs šeit attiecībā uz informācijas meklēšanu var arī meklēt informāciju, kas palīdz orientēties dažādos ar atvērto zinātnes, atvērtās zinātnes praktizēšanas jautājumiem un ne tikai. Un te ir pieejami dažādu aktivitāšu iepriekšējos gados veikts tātad aktivitātes OpenAI, kur ir gan prezentācijas, gan citi materiāli, gan video ieraksti šiem pasākumiem, kas arī var noderēt arī, ja mēs runājam par apārstnes projektiem. Pieejams arī ir faktu lapas, gan angļu valodā, gan latviešu valodā. Un tad ir pieejams arī OpenAI ikmēneša biļetens, tagad jau faktiski divi izveidojušies biļeteni, jo viens ir tā kā vairāk satura veidotājiem, un otrs ir vairāk vispārīgāks, tur dažādas tēmas tiek apspriestas.
Es gan mazliet pasteidzos, jā, es mazliet pasteidzos, mazliet atdiešu apakaļ, es mazliet pasteidzos, bet pastāstīt. Par šajiem, tad es neizstāstīju līdz galam par šīm dažādām informācijas paneļiem. Tad Explore, tas ļā mums meklēt informāciju dažādos veidos šajā milzīgajā tīklā, kas ir savienots kopā. Provide, tur ir pakalpojumi, kas ir saistīti ar to, ja mēs, teiksim, mūsu institūcija veido digitālu arhīvu vai repistoriju vai žurnālu izdodam, tad mēs varam caur šajien, teiksim, meklēt iespējas iekļaut savus datus un metadatus šajā portālā. Tātad pievienot savus tātad saradītos zinātniskos rezultātus un ierakstus par viņiem. Tad attiecīgi Connect, tur ir iespējams, tur ir tāda pakalpojuma, kur, teiksim, ja jūs veidojat vai ja jums ir, ja jūs darbojaties kādā aktīvā, zināms, apakšnozares kopienā, tad jums varbūt ir saistoši izveidot savu platformu, kurā tiek no šī milzīgā informācijas apjoma savākti tikai tie ieraksti, kas ir saistīti ar jūsu jomu. Tad, attiecīgi, jūs varat organizēt šo darbu, kad jums šāda platforma būs, un tur būs tikai jūsu jomas kontekstā šie ieraksti un informācija, šie servisi. Tas ir tīri, tur faktiski iniciatīva ir šādā šis rīks, ir šī platforma, ir iespējams to taisīt, bet, protams, ir jābūt iniciatīvai no šīs zinātniskās kopienas, kas vēlās to darīt, vai organizācijas, kas tātad vēlās tādu veidot sev. Monitor, tas ir saistīts ar zinātnisko sasniegumu mērīšanu, kas ir saistoši zinātniskās darbības administratoriem, finansētājiem. Tur var veidot arī savus tā kā profilus, platformas, kur var iepazīties ar informāciju, arī tīri vizuāli statistiku, statistiskā diagrammas veidā, veidot pārskatus, iegūt pārskatus par zinātniskiem rezultātiem. Un develop tur ir attiecīgi vēl dažādi papildus, dažādi pakalpojumi, kas tiek attīstīti OpenAI ietvaros, piemēram, ir vietne, platforma izveidot, kurā var apstīties vidējo situāciju open access, teiksim, kontekstā. Tīri ģeogrāfiski var apskatīties vizuāli, teiksim. Un citi dažādi pakalpojumi, kas ir iespējami, pateicot, ka ir savienots viss šīs sistēmas un tiek uzbūvēti šie pakalpojumi. Tā. Uz kuru pusi man bija jāiet, uz šito pusi. Tā. Pastīšos, cik mums laiks. Tā, mums ir 3 minūtes palikušas. Tā, es saņemu jau paldies šeit. Tā, kas ir vēl mums šeit, tā vairāk. Tā kā es pastīšos čatā vēl. Čatā. Vairāk nav tā kā jautājumi. Jā, tad prezentācija un video ieraksts būs pieejams. Tikšu pie jūsu e-pastiem un nosūtīšu jums. Ja ir kādi jautājumi, tad rakstiet lūdzu šo kopējo e-pastu, piemēram. Arī tādā gadījumā jūs droši varat sazināties ar šajien. Un ir arī pašā OpenAI platformā ir speciāla vieta, kur var iepazīties ar kontaktu personām no dažādām valstīm. Varbūt jūs gribat pakomunicēt vai painteresēties, kas ir citās valstīs, jums interesē kādas konkrētas pieredzes, tad droši varat caur turien ar šīm kontaktu personām. Tad ar šiem nacionālajiem atvērtās piekļuves dienestiem, punktiem, kontaktu punktiem, tur ir šīs personas norādītas. Ar ko jau var komunicēt arī ar šiem jautājumiem. Un, protams, arī man ir iespējams sazināties ar šo plašo kontaktu tātad, sadarbības partneru cilvēkiem, kolēģiem. Tā, pasīšu četā. Ok, jā. Pagaidām tad nav vairs jautājumu. Tad paldies, ka piedalījāties uz sazināšanos. Tā, pasīšos, ka šeit ir.
Paldies!